Čau! Jau kādu laiku es vēlējos veikt eksperimentu, vai cilvēks bez iepriekšējās profesionālās remontdarba pieredzes spēs veikt renovāciju, un tāpēc es devos uz objektu, izvēlējos telpu ar minimālu budžetu un minimālu instrumentu klāstu. Es to centos pārbaudīt. Ko es protu? Es esmu interjera dizainers un man ir galvniecības darba pieredze. Tāpēc ejam un skatāmies, kā man veicās. Eksperimentiem rātavās pavisam neliels budžets – 500 eiro. Mēģināsim iekļauties. Situācija ir lūk šāda. Tīri simpātiski. Bet principā ir ok. Uz sienām ir palikusi veco padomu laiku eļļas krāsa. Līmēsim jaunas tapetes krāsošanai. Sāksim ar demontāžas darbiem. Jādemontē lūk šīs te betona grīdlīstes. Jādemontē arī pods. Noņemšu nost no NGM durvis, es jau sāku, lai vienkārši viņas netraucē darba gaitā. Pāriešu pāri sienām ar špaktelāpsniņu, lai noņemtu kaut kādus pārpalikumus no tapetēm vai apmetumā. Demontēšu arī veco ventilācijas resti. Resti noņēmam, taču viņi nepadavās tik viegli, kā gribētos. Un šobrīd jau viss ir principā gatavs, lai varam gruntēt. Sienas un griestas es nogruntēju, lūk ar šādu te grunti. Jānoņem arī vecais labais linolejs, vecais grīdas segums. Linolejs bija pielīmēts ar darbas materiāliem un, principā, ļoti universāls materiāls, jā. Agrāk viņa bieži izmantoja. Ar špaktelāpsni noņēmu lielākos darbas gabalus. Neko mēs šeit nelīdzināsim ar betonu, neliesim grīdu, jo mums vienkārši nav budžeta uz to, jā, cik atceramies, 500 eiro. Šo durvju kārbu un durvis mēs krāsosim baltā tonī, un pirms tam es nomatēšu ar tādu lūk klucīti mīksto, jā, lai krāsa ķerās klāt labāk. Un tad varēs līmēt jau tapetes. Tapetes iegādājos lūk šādas te ar nelielu faktūriņu. Kā sanākāja veikalā. Rullis maksāja 20 eiro, un šajā rullī ir 25 kvadrātmetri. Un tāda lūk tapašu līme jau uzreiz gatava, nav nekas jāatjauc. Siena jau ir nolīmēta un sastapos jau ar tādām grūtībām, ka jānoņem lampa, jā, lai līmētu nākošo sienu. Un to gan es jums neiesaku darīt pašiem, ja nebija nekāda saskarsmes ar elektrību. Labāk paaicināt profesionālu elektriku, kurš jums palīdzēs
Uzliku jauno gaismu, paskatījos, kā viņš strādā. Būs ok, es domāju. La grande porte se présente bien propre, distingué, drage m'alimente devant l'escalier. Je monte, premier, je m'attendais pas, l'accueil est parfait, dégain. Organisation, pas que j'attire l'attention, sinon y aura des sanctions. Je me dirige vers le dépôt, je tombe sur un pivert, pauvre flico. Je fais diversion, je fais semblant d'appeler. Hey, il se retourne, la giclette, ça me salit. Je m'arrête pas, le temps est compté. À n'importe quel moment on peut me guinter. Enfin, la porte qui m'intéresse. Enfin, devant moi stress. Je tape en ouvre, le couteau planté dans la gorge. Škirbu aiztaisīšanai es izmantošu visvienkāršāko pistoli caurspīdīgo silikonu. Lieko silikonu es noņemšu ar tādu lūku lāpstiņu, kuru izmanto tapašu līmēšanai. Es viņai nogriezu vienu stūrīti, nopaļoju, lai varētu noņemt arī silikonu. Un izmantošu attīrāmo šķidrumu, lai silikons nelīp. Kamēr silikons cietēs, varu pārstrādāt pie durvju restaurācijas, jeb špaktelēšanas un nokrāsošanas. Sataisīju improvizēto darbu galdu. Uz 2 pufiņām maksimāli ērti. Tātad, kas man jādara ar durvīm? Es viņas nogriezīšu uz 3 cm īsākas, tāpēc, ka uz grīdu es likšu OSB plātni. Saimniekam bija pārplikumā šī plātne, principā viņa jāizmanto. Kāpēc gan ne? Ar šo plātni izlīdzināšu grīdu. Griezīšu ar figūru zāgi. Protams, to būtu ērtāk izdarīt ar ribzāgi, taču man līdzi nav. Noņēmu rokturu un slēdzeni. Un te vēl šajā pusē ir tāda situācija, ka te bija uzlīmes. Un jā, šo vai nu slīpēt, vai nu špaktelēt. Domāju, ka es vienkārši nošpaktelēšu. Un šī te plāksne jāvaņem no durvju otrās puses. Es nokrāsotu otrajā krāsas kārtā. Tagad krāsošu durvju karbu, nedaudz pašpaktelēju un pieslīpēju. Špaktelu uz durvīm nožuvu, tāpēc varu tagad paslīpēt. Vienkārši paņemot snucupīru un uzliekot uz mīkstāku uzzīšanu. Durvis ir noslīpētas un tagad varu mēģināt jau likt pirmo krāsas kārtu. Pirms tam, protams, noslaucīšu visus putekļus ar lupatiņu. Varu sākt krāsot sienas. No sākuma jāuzlīmē skočs zemāk par griestiem uz kādu puscentimetru vai centimetru. Nevarēs novilkt tādu ideālu krāsas līniju, kad sienas ir šķības. Tomorrow. Jānostiprina beidzot gaismas normāli, jāizurb pār surbumi. Urpšojas ar Parkside Lidl. Šeit siena ir diezgan mīksta, tāpēc man pietiks
šī te instrumenta un nav vajadzīgs perforators. Varu ķerties klāt grīdei. Tā sastāvēs no tādiem te lūk 3 gabaliem. Šeit 2 un šeit 1. Šeit tāds neliels arī vēl pārpalikums būs. Sagriezu lūk tādas te vinila gabaliņus, lai palikt zem šīs te plātnes, jā, lai izlīdinātu vienu ar otru. Pāri ir palicis tāds neliels gabaliņš, grīde ir uzmontēta. Tagad likšu vinilu. Labi, ka viņš griežas ļoti vienkārši. Ar papīra nazi var nogriezt un nolaust vajadzīgo garumu. Varu sākt jaunu etapu. Skapja sagatavošanu un uzstādīšanu. Sāku ņemties ar skapja konstrukciju. Apakšējā daļa stāvēs uz magnētiņiem, tādiem te 2 uzliku uz grīdas, 2 uz sienām. Izmantot distancerus, mūsu mīļo labo vinilu, lai daudz maz izlīdzinātu. Protams, sienas ir ļoti šķības, bet skapis ir taisns, jā, tāpēc redzēsim, kā sanāks. Saliku skapi. 3 plauktus es iegrumdēju iekšā līdz ar sienu un 1 atstāju līdz ar malām, tāpēc, ka, kad aizvērsies durtiņas, viņām būs pret ko atdurties, jā. Durtiņas kamēr nelikšu, bet sākšu ar tolas poda montēšanu. Nekad iepriekš to nebiju darījis, bet nedomāju, ka tas būs super grūts uzdevums. 2000 years later. Pienāca tas mirklis, kad varu beidzot parādīt rezultātu. Lūk, tāds ir rezultāts. Vai es iekļāvos 500 eiro budžetā? Nē. Visi materiāli un santehnika izmaksāja 540 eiro, kā arī ir daži secinājumi. Pirmais, nedaudz pakrājam naudiņu un palielinam budžetu, lai varam izlīdzināt sienas un griestus, kā arī vienkārši nomainam durvis uz jaunām, jo rezultāts būs daudz kvalitatīvāks nekā, kad mēs viņas restaurējam. Ja tev patika šis video, spied laiku un raksti savas domas komentārā, kā arī vari pasūtīt dizaina projektu pie mums studijā, kur mēs kopā iesim cauri katram etapam, lai sasniegtu maksimāli kvalitatīvu rezultātu. Paldies, ka skatījies un uz tikšanos nākamajā video!